Lai pārrunātu jautājumus, kas aktuāli sievietēm vadošos amatos, Latvijas biznesa līderis pulcējās Sebankas un aģentūras Leta rīkotajā konferencē Sievieti vadošos amatos ārpus komforta zonas. Par savu pieredzi biznesa attiecībās stāstīja pieredzējušas vadītājs un ekspertes. Optimismu, man liekas, vieš tas, ka Latvijā 41% no vadošo amatu ieņēmējiem ir sievietes, salīdzinot ar Eiropu, kur tas ir tikai 23% vidēji. Tas nozīmē, ka Latvijas sievietes jau ir tikušas gana tālu, ir parādījušas iniciatīvu, parādījušas to, ka viņas spēj sev uzstādīt mērķus, izaicināt sevi, droši vien bieži vien pārkāpt pār šī komforta zonai, un arī sasniegt to iespēju būt vadošos amatos. Seb Līzinga vadītāja Nelīka Čanova jau vairākus gadus ir vadītāja jomā, kur daudz jāsaskaras ar ierastu vīriešiem tuvām lietām – automašīnām un smago lauksaimniecības tehniku. Viņa uzsver, ka sievietes bieži vien cenšas līdz sīkumiem izprast katru jomu, lai par to izdarītu secinājumus, taču tas nevienmēr ir nepieciešams. Viņas prāt nevienmēr efektīvi ir arī sievietēm raksturīgā daudz lietu risināšana vienlaikus. Savukārt saskarsmē ar vīriešiem visvairāk tiek novērtēta tieši un konkrēta komunikācija. Mēs sievietes būdams, bieži vien mēdzam lietas sarežģīt, mēs mēdzam runāt gari, ļoti argumentēti, bieži vien dodot mājienus, sagaidot, ka tos mājienus sapratīs. Es ar savu prizmu esmu izjūtusi to, ka bieži vien līzinga biznesā tas nav vajadzīgs, tas nav nepieciešams tērēt lieko enerģiju, un vīrieši bieži vien tā kā novērtē to, ka tu runā ļoti konkrēti un mēģina risināt situācijas diezgan ātri, tā kā ķeroties versim pie ragiem. Profesionālās un personīgās izaugsmas konsultante Zana Veinberga savukārt uzsver, ka stereotipus, kas pavada sievietes, rada arī sievietes pašas, un attieksme pret sievietu biznesā var būtiski ietekmēt arī sievietes, kuras pašas vada uzņēmumus. Jautājums, vai sievietēm pašām savos uzņēmumos ir dzimuma līdztiesība, vai notiek dzimuma sieviešu diskriminācija, vai sievietēm ir tikpat lielas algas kā vīriešiem? Un šie jautājumi ir tie, par ko vienkārši ir jāsāk domāt, jāsāk izvērtēt. Jo prezentācijā es runāšu par to, ka, lai kā mums ikdienā varbūt mēs to neredzam, bet ir pētījumi, kas parāda augu atšķirības sievietēm un vīriešiem, un sievietēm tās zamākas. Konference, kas veltīta jautājumiem par sievietes lomu biznesā, tiek organizēta jau vairākus gadus un kļuvusi par tradīciju. Šogad tā norisinājās 10. jūnijā viesnīcā Maritim Park Hotel.